Finanšu pratība mums izaicinājums, jā, kopīgs arī tātad ne tikai skolotājiem, ne tikai izglītības sistēmā strādājošiem, bet arī daudzajām institūcijām. Un noteikti šī vietne finanšu pratība.lv jums jau ir zināma. Zinat arī no iepriekšējo gadu finanšu pratības stratēģijām, tie, kas ir arī šo te palasījuši vai iepriekšējā seminārā bijuši finansiāli protošam cilvēkam piemīt atbilstošas kompetences, kas raksturo zināšanas par finansēm un ekonomiku. Un, protams, ne tikai zināšanas, daudz, daudz vairāk. Ja? Līdz ar to es dodu vārdu AIE priekšē no finanšu kapitāla tirgus sumsteis, kas noteikti daudz plašāk un precīzāk varēs pastāstīt pār finanšu pratības aktualitātēm. Šobrīd, ko dara partneri, kas jauns, kur viņi ieteiktu noteikti jums izskatīties, palasīt un kur smelties noderīgu informāciju darbā. Aija, tā kā tev vārds. Jā, labdien visiem skolotājiem. Šodien man sauc Aija Brikša un, kā Andri jau minēja, esmu no Finanšu un Kapitāla tirgus komisijas. Un šodien es jums pastāstīšu dažas aktualitātes, kuras šobrīd ir dienas kārtībā finanšu pratības jomā un aicināšu arī dažos no mūsu resursiem ieskatīties. Šodien gribu pastāstīt konkrētāk par divām galvenajām aktualitātēm, un pirmā no tām ir jaunā Latvijas iedzīvotāja finanšu pratības stratēģija, kuru mēs esam izstrādājuši pagājušajā gadā un šogad gada sākumā pabeiguši, apstiprinājuši, un tā ir stratēģija, kurā vairāk nekā 20 partneri ir apņēmušies nākamo 7 gadu laikā strādāt un kopīgiem spēkiem veidot augstāku un prasmīgāku sabiedrību tieši finanšu pratības jomā. Un šajā stratēģijā ir izvirzīti 3 lielie mērķi, no kuriem es domāju, ka jums varētu būt aktuāls un saistošāks pirmais no tiem, tāpēc es arī vairāk par to pastāstīšu. Un šajā mērķī priekšplānā ir liktas divas lietas, kuras mēs vēlamies sasniegt 7 gadu laikā. Tad mēs vēlamies, lai nākamajos 7 gados mums izdodas sasniegt uz ilgtspējību vērstu finanšu pratības kultūru un kompetenci pilnveidi, un skolotājiem jau ļoti pazīstams ir vārds kompetences, un tik tiešām nākamajos 7 gados mēs gribam uzmanības centrā likt gan zināšanas, gan prasmes, gan praktisku rīcību, un mēs vēlamies veidot tādu finanšu pratības šo kultūru, kura paredz ne tikai labas zināšanas Latvijas iedzīvotājiem, bet arī praktisku rīcību, jo ir starpība, vai cilvēki zina un iespējams arī prot krāt naudu, vai viņi tiešām arī to dara. Tāpēc šīs stratēģijas tādā, es teiktu, tiešām uzmanības centrā ir likts tas, kā veicināt to, ka cilvēki tiešām rīkojas finansiāli protoši, kas ir ļoti, ļoti būtiski. Jo īpaši COVID-19 apstākļi mums izgaismo, cik būtiski tas ir, ka mums ir sakrāts kaut kāds drošības pilvens, ka nauda tiek ieguldīta un daudz citi jautājumi. Un vēl viens aspekts, kurš, manuprāt, ir ļoti būtisks šajā pirmajā mērķī, ir šī finanšu pratības kultūra. Un ar to mēs šajā stratēģijā saprotam to, ka šī finanšu pratība tiek veicināta dažādās sabiedrības grupās un arī kopienās. Un pirmā vieta, kur šī finanšu pratība tiek apgūta, šī stratēģijas ieskatā ir ģimene. Tālāk, protams, tā ir formālā izglītības skola, augstskola, bet tikpat labi arī šī finanšu pratības kultūra būtu veicināma darba vietās un citās kopienās, kur cilvēki pulcējās. Un tādā ziņā šī stratēģija tik tiešām, es domāju, ka jums skolotājiem sūta palīga arī ģimenes, un tāds tas plāns ir, ka tiešām sabiedrībā daudz plašākās grupās, daudz dažādās tā kā vietās šī finanšu pratība tiek attīstīta un pilnveidot, un kopīgiem spēkiem mēs to varam panākt. Tās ir divas būtiskākās lietas par šo pirmo mērķi, par pārējiem varbūt jūs nekavēšu, bet
vietnē jau, ko Antra rādīja, tad finanšupratība.lv aicina visus ar informāciju iepazīties. Tur pieejama arī stratēģija, arī infografika, kur ir būtiskākais par to, ka stratēģija ir noteikts un paredzēts. Un otra aktualitāte, par kuru gribu informēt, ir zīmols naudas prasme. Un tas arī izriet no mūsu šīs stratēģijas, kuru jau es minēju. Mēs kopā ar partneriem nolēmām, ka ir nepieciešama tāda kā finanšu pratības zaļā karotīte. Ņemot vērā to, ka šobrīd informācijas par naudas jautājumiem ir ļoti daudz, ne visi no tām ir uzticama un kvalitatīva, tad mēs esam vienojušies, ka mēs izveidojam pirmkārt šo zīmolu, lai apvienotu tādas projekts aktivitātes un materiālus, kur veicina Latvijas iedzīvotāju finansiāli ilgtspēju un drošību un labklājību. Un arī mēs šo piešķiram nu, kā kvalitātes zīmi tam saturam, kurš mūsu ieskatā ir kvalitatīvs un uzticams. Ar naudas prasme zīmola turētājs ir Finanšu un kapitāla tirgus komisija šobrīd, bet zīmola izmanto sākot no bankām un beidzot ar valsts iestādēm, lai arī viņi savas šis finanšu pratības tā kā, nu, aktivitātes un materiālus tā teikt, iezīmētu ar šo zīmolu kā kvalitatīvs un uzticams. Un visas šos materiālus, aktivitātes un to, ko dara vairāk nekā 20 šie partneri, kurus jau sākotnē rādīja dažādās tēmās, informāciju varat meklēt Facebook vietnē Naudas prasme. Tur tik tiešām mēs publicējam ļoti plašu tēmu loka aktualitātes, sākot no pensijām, beidzot ar budžeta plānošanu, finanšu krāpniekiem, ieguldījumiem un daudzām citām tēmām. Un tur jūs tik tiešām arī varat sekot līdz tām aktualitātēm, pasākumiem, gan digitāli pieejamiem, gan klātienē, gan jaunajiem materiāliem, kuri finanšu pratības jomā ir tapuši un veidoti. Un otra vietne, kur varat meklēt informāciju, ir jau daudzkārt pieminētā finanšu pratība LV, kur arī mēs apkopojam daudzus materiālus, ko dara mūsu partneri, ko daram mēs paši, un visas arī, nu, principā, iespējas, kur varat iesaistīties un piedalīties arī jūs. Tā kā informācijas abās vietnēs ir daudz un pietiekam, galvenais ir atrast, protams, savā saspringtajā darba ikdienā laika to visu apskatīt, bet, nu, aicinu to darīt, un ja ir kāda konkrēta tēma, kurā informācija ir nepieciešama, tad arī noteikti var izmantot meklētājus vai jau skatīties, vai nu, jūs šajā saistošajā tēmā saturs ir pieejams.